Ventspilī šodien svinīgi atklāta rekonstruētā piestātne. Tā ir viena no vecākajām Ventspils ostas daļām un sākotnēji kalpojusi kā burukuģu ziemas osta. Ventspilsētas daļā atjaunotās hidrotehniskās būvas kalpos Ventspils brīvostas flotas vajadzībām un dos iespēju ostā uzturēties arī dažiem robežsardas kuģiem. Veicot rekonstrukciju darbu sarežģīja dažādu laiku būvas, kas atklājušās kārtu pa kārtai nojaucot vēsturisko piestātni. Turpina Kurzemes televīzija. Kuģu svilpēm skanot šodien Ventspils ostas flotē paredzētajās piestātnēs ienāca vairāk neliela izmēra kuģi. Naftas atkritumu savācē kuģis, ostas dziļuma mērīšanas kuģis, ūdens līdēja kuģis un arī vairāk robežsardu skuteri. Kopumā šeit var uzturēties 39 vienības. Visu pavasari ilgušie darbi noslēgušies un vienā no senākajām Ventspils ostas piestātnēm pirmo nakti atkal aizvadīs ostas flote. Te bija tā, ka pilns bija, ka nebija kur stāvēt, ka stāvēja Ventspusē. Un dziļums nav mainījies pa šiem gadiem? Nu, dziļums ir. 2,5-3 metri te ir. 3 metri vairāk. Neptūnam pietiek? Pietiek. Un ar pāri paliek. Atjaunot vēsturiskās piestātnes nav bijis vienkārši. Bijušas vairākas konstrukcijas, kas atklājušās tikai būvniecības rezultātā. Tur bija daudz koka pāļu un visas vecās būvas, kas bija arī daudz atkāpes no projekta. Mums daudz ko pa ceļām. Nākās tur mainīt un sadarbībā ar projektētājiem un pasūtītāju korigēt. Ventspilnieki šo vietu dēvē par Vintrafeni. Vārds radies no vācu valodas ar Winterhafen tiek apzīmēta ziemas osta, kureiz augstākos laika apstākļus pārlaiduši zēģeļu laivas un burinieki. Padomju ekonomikas gados šeit atradusies zvejnieku kolhoza sarkanā bāka flote. Pa Vintrafeni jau te stāstī daudz palikuši atmiņā. Ir palikuši atmiņā vīriem stāsti, kad zvejoja reņģes ar tīkliem un tad nāca šitie nostājās un tad sievas katram zvejniekam nāca palīgā kratīt ārā reņģes no tīkliem un likt kastos iekšā un pārdot un darīt, un tas viss te noticis. Rekonstrukcijas maksājusi 2,29 miljonus eiro. Tiesa 85% no visa apmaksājuša Eiropas Savienības nodokļu maksātāji, Ventspilniekiem dodot iespēju izmantot Eiropas kohēzijas fondus. Labie kārtot ir arī piestātnē pieguļošā teritorija, kurā atrodas jūras viļņus simbolizējošs vidus objekts no betona. Gonda Pūrniecina Žodziņš, Kurzemes televīzija.